Re, viss ēters ir te! Pavasaris ir tas mirklis, kad čempionāti sāka lēnā garā ieiet izslēgšanas fāzē un grasās noskaidrot SLS čempions. Un jau nākamdaļ sāksies Latvijas volejbola čempionāta finālsērijas ar pēdējo gadu nesamierināmākajiem pretniekiem Jēkabpils Lūšiem un RTU Robežsardas Jūrmalu. Un tāpēc šorīt esmu aicinājis uz studiju abu divu komandu pārstāvis Vladislavs Blumbergs un Matīs Gabduļins. Labrīt, vīri! Labrīt. Labrīt. Kā ir atrasties vienam otram blaku, zinot, ka jau otrdienē sāksies finālsērija un pēdējos gados jūs esat parūpējušies par aizraujošām cīņām, lai neteikt vairāk kopumā finālsērijas laikā? Nu, es varētu teikt, ka tieši ar Matīsu sanāca uzspēlēt tikai šo sezonu, nu, pretējos tīkla pusēs. Bet nu, arī ar jebkuru citu droši vien pretinieku, ar ko jau ir nācies vairāk sastapties, nav nekādu problēmu. Esam labi diezgan, nu to kā nekā kolēģi un līdz ar to esam diezgan labās attiecībās lielākoties. Matīs, RTU Robežsardas cieši cīnās ar Jēkabpils Lūšiem pēdējo gadu finālsērijas. Kas tavuprāt ir, kāpēc tieši šīs divas komandas ir tās, kas beigās arī savā starpā sadala šo zeltu? Es domāju, tas ir tas, ko profesionalitāte treniņos, varbūt tās treniņu darbs un ir dzirdēts, ka Jēkabpils ļoti daudz trenējās un tāpat ir RTU Robežsardas, un es domāju, tas arī ir tas noteicošais, kāpēc vienmēr viņas abas divas arī konkurē savā starpā. Jauns gads, noteikti RTU gribētu, lai būtu arī jauns čempions, bet katrā ziņā būs jauns kaus. Metāla Atelē ir parūpējusies par to, ka būs jāpacīnās par šo visnotaļ tiešām iespējīgo kausu. Jūsuprāt, cik sērijas spēles būs nepieciešams, pirms varēsim redzēt, kādu no jums paceļam šo kausu? Grūti pateikt. Es domāju, izšķirsies viss katrā spēlē, un tas ir ļoti svarīgs aspekts, varbūt tieši katra spēle. Es piekrītu, jā, nu, grūti paredzēt. Droši vien pagājušajā gadā arī atskatāmies, tad tā sērija tāda, nu, jā, mēs tieši tagad varam arī apskatīties dažus no mirkļiem pēdējā spēlē, kad, jā, piecās spēlēs jums izdevās izcīnīt titulu. Jā, turklāt pirmās divas sanāca zaudēt, saņēmāmies un atspēlējām, bet nu, tas atkal bija pavisam cita situācija, citas principā komandas. Nu, mums varbūt nedaudz vairāk pamainījusies, bet nu, jā, noteikti, ka tas arī norāda uz to, ka arī šogad nevaram šobrīd neko pareģot, kāds būs iznākums. Matīs, komandā runā par šīm pirmajām divām spēlēm pagājušās gada finālsērijā. Divas uzvaras pēc kārtas un tikai viena nepieciešama, lai izcīnītu titulu. Es tā baigi neesmu dzirdējis, varbūt šeļi savā starpā kaut kur runā, bet ģērtojas, tas jau ir vēsture un ejam tikai uz priekšu un skatāmies šodien, rīt, parīt un par katru nākošo spēli. Kāda vispār ir bijusi šī sezona? Tomēr atkal ir Covid pandēmija ieviesusi nedaudz savus ierobežojumus. Arī pēc Eiropas čempionāta varbūt arī kaut kāds citādāks ritms Latvijas čempionātā daudziem izlases spēlētājiem. Kāda ir bijusi šī sezona jūsuprāt? Es domāju, ka no ierobežojuma viedokļa salīdzinoši ar iepriekšējo šī bija vieglāka. Citādā ziņā, nu, aizvadījām abas komandas salīdzinoši īsāku nedaudz Baltijas līgas turnīru, jo netikām pusfinālos. Līdz šim, nu, mums vismaz, jā, atkal, nu, tās savstarpējās spēles ar Robežsardzi 2-2 sērijā, nu, mēs gan sanāk uzvarējām nedaudz tās būtiskākās. Līdz šim tas tā sev pa pleci nedaudz. Jā, nu, tas tā var būt nevis lielīties, bet vienkārši tāds kā fakts, bet nu, protams, ka šobrīd skatāmies uz to atkal, ka viss ir priekšā un katra nākošā spēle atkaras svarīgākā. Kas raksturo katru no jūsu komandām šajā sezonā? Kas ir tas aspekts, kas pirms finālsērijas jums ļauj cerēt, ka tieši šī sērija būs jūsu? Es domāju, tas varētu mums būt kaut kāda mazliet briedums, varētu teikt, vai arī mācība varbūt no pagājušā gada. Jā, mācība jāņem vērā obligāti. Jā. Vasali, jums nedaudz vieglāk pēdējo 3 gadu čempioni esat. Gribiet arī 4 pēc kārtas, līdzīgi kā RTU ir izcīnījusi. Kas ir jādara, lai neiesauktu tā kā pagājušā gada ar diviem zaudējumiem, un tad katra nākamā spēle ir uz robežas, un viss var beigties jebkurā setā?
Tas ir labs jautājums. Jā, nu, ja skatāmies uz to, ka mēs esam trīskārtējie Latvijas čempioni, nu, tas ir tikpat motivējoši mums, cik motivējoši ir oponentam. Viņi ir varbūt nedaudz tādā ziņā izsalkušāki, bet tas, ko es varētu pateikt, šī sezona tā diezgan pasmaga. Mums ir saspēles ziņā bijusi, pamainījušies vairāk kārt ir saspēles vadītāji, un man liekas, ka mēs tikai tagad esam tā līdz galam sataustījuši to, ko mēs tā kā gribētu redzēt jau no sezonas sākuma, un sākam tā kā ar pilnu jaudu un ar izpratni par to, ko mēs vispār līdz galam daram, nu, atraduši to savu spēli, teiksim tā. Un līdz ar to es domāju, ka ja iegūsim kaut kādu to pārliecību jau no sākuma, tad arī tīri veiksmīgi mums aizies. Viss šī finālsērija būs vērojam arī LTV 7. Visu Latviju vēros, un mēs varam palūkoties finālsērijas grafiku. Pirmā spēle jau otrdien, 22. martā, un pēc tam attiecīgi, ja būs nepieciešama šī 4. un 5. spēle, tad līdz pat aprīlim. Neskatiesim notikumiem pa priekšu, 22. marts. Kas mūs sagaida? Cik šī pirmā spēle ir sērijā pats svarīgākā? Es domāju, būs spraiga cīņa. Visi būs izsalkuši pēc spēles, jo tā ir kaut kāda nedēļa, pusotra nedēļa ir bez spēlēm. Un visi gaida to mirkli, kad ātrāk varētu sākt. Jā, nu uzņemsim pirmajā spēlē RTU mājās. Skatīsimies, ko varam piedāvāt, ko varam likt pretī. Domāju, ka būs interesants sākums, un tas arī iezīmēs to, kā varētu turpināties šī sērija. Paldies, vīri, paldies, Valdzēl, paldies, Matīs. Nevaram sagaidīt tiešām pēdējos gados. Abas jūsu komandas ir parūpējušās par izšķirošu un tādu intriģējošu finālsēriju, un es domāju, šis gads nebūs arī citādāks. Paldies. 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 Tad arī šo kaustu redzēsim, kurš tad izcīnīs trijās, piecās spēlēs. Redzēsim gan. Labi, līdz ar to gaidām tiešām intriģējošu sēriju starp Jēkpils Lūšiem un RTU Robežsardze Jūrmala jau 22. martā tiešraide LTV 7 visa finālsērija, protams, gaidām